No Baltijas valstu pilsētām kinofilmu uzņemšanas fondi iepriekš jau izveidoti Tartu un Viru Igaunijā, kā arī Rīgā. Tas ir pareizs un progresīvs solis, jo šādas te dažādi mehānismi, finanses, ar kur palīdzību piesaistīt uzmanību cilvēkus un dažādas profesionāļus savai pilsētai ir populāri viss kaut kur pasaulē. Pašvaldībai gan turismas var pieaugt, gan viesnīcas tiek kaut kādā veidā nodrošinātas ar apmeklējumu, gan arī ēdināšanas kompānijas, transporta kompānijas. Mehānisms ir vienkāršs. Filmu uzņemšanas grupas katrā vietā, kur tās strādā, iztērē kādu naudas summu, kuras daļa nodokļu veidā vēlāk nonāk pilsētas kasē. Savukārt pašvaldība ar fonda starpniecību daļu iztērētās naudas atmaksā. Tas veicina kinoļaužu interesi atgriezties konkrētajā lokācijā vēlreiz. Darba iespējas filmu industrija sniedz arī vietējiem. Vai tie ir tehniķi, vai tie ir mākslinieki, vai tie ir dekorētāji, tātad Liepājas radošu industriju uzņēmējiem, uzņēmīgiem cilvēkiem papildus iespējas izpausties un ielausties mega lielajā kino industrijā pasaulē. Ekspertu ieskatā iespējas šādi pelnīt varētu būt ne tikai Liepājai, bet arī citām Latvijas pilsētām. Turklāt ilgtermiņā runa varētu būt par iespaidīgām summām. Beļģijā, piemēram, vidējais filmu budžets ir pie 8 miljoniem un vairāk, un animācijā arī tas pats ir, teiksim, šobrīd man uzrunāja, lai strādātu pie projekta, kur ir gan Netflix piedalās, gan Universal, ja, tad tās, tie budžeti ir cita līmeņa, ja, tikai tas, ka mēs esam tikai iesācē ar šīm mazajām sumām, bet kas arī ir ļoti labs solis, lai, teiksim, piedalītos mega projektos. Liepāja pagaidām nolēmusi sākt ar mazumiņu. Piemēram, nākamgad iecerēts pilsētai piesaistīt 2-3 vidēja budžeta filmu uzņemšanas grupas. Fondam tā pirmajā darbības gadā no pilsētu maciņas tiks atvēlēts 100 līdz 150 tūkstoši eiro. Argots Pakauns, Justs Kurvins, TV Kurzeme.